Vai jūs varat nosaukt lietas, situācijas, cilvēkus, kā vērts ir no rīta piecelties? Fizioterapeitei, horeogrāfei un televīzijas raidījumu vadītājai Lienai Stepenai Viļa Plūdoņa Kuldīgas vidusskolas vienā no septītajām klasēm aizrit pirmā nodarbība kā MOT jeb pusaudžu motivācijas programmas trenerei. Viņa par šo programmu uzzinājusi no savas meitas, kura mācās šai skolā un piedalījusies šādās nodarbībās. Tas viņu rosinājis pašu kļūt par programmas treneri. Vienu dienu mani uzrunāja no šīs skolas un piedāvāja tādu variantu. Bet tā motivācija, kāpēc to gribēju darīt, droši vien arī sava bērna dēļ, jo es sapratu, ka tas, ko runājam MOT un kas ir tās MOT vērtības, tas nav tikai par jaunieti, tas nav tikai par pusaudzi, tas ir vispār par cilvēku kā tādu, ka drosmi pateikt nē, tas mums ar visiem ir jāiemācās, tas nav vienkārši drosmi dzīvot līdz kapumā, lai mums tas ir jādara. Drosmi rūpēties katram par sevi, lai mēs būtu veselīgāk tā sabiedrība. Šīs vērtības ir tās, kas man uzrunā sākot ar sevi, pēc tam savā ģimenē un pēc tam jau te skolā un pēc tam, kas zina, izmainās arī visu sabiedrību un visu pasauli, ievērojot tādas skaistas lietas. Izveidot šādu programmu pusaudžiem, kuru palīdzētu novērst sociālas problēmas un jauniešiem kļūt labākiem savstarpējās attiecībās, radās 1994. Gada olimpiskajiem ātrslidotājiem no Norvēģijas, Atlem Vorvikam un Juhanam Ūlamam Kosam. Šobrīd programmu īsteno ne tikai Eiropā, bet arī Āfrikā, Āzijā un ASV. Latvijā no 2016. Gada. Kuldīgas novadā šai programmai atsaukušās trīs skolas. Viļa Plūdoņa Kuldīgas vidusskolā jau 6. Gadu. Jāvārdu mūsu skola teica, pateicoties bijušajai direktorei Janai Jansonei. Viņa bija dzirdējusi par šo programmu, kad mūs apvienoja, un tad mēs devāmies uz Rīgu pieteikties. Sākotnēji dzirdot par šo programmu arī uzsvars tā kā varbūt uz bulingu mazināšanu. Nu, var to sajust, kad ir notikuši izmaiņas klases kolektīvā attiecībās, kā viens par to otru izturās. Jāteic gan, ka programma var īstenot tikai tad, ja ir treneris, kurš to ir apguvis, jo viņa darbs ir brīvprātīgs. Skolā atzīst, ka kļūt par treneriem cenšas uzrunāt kādu no vecākiem. Posmā no 7. Līdz 9. Klasē pavisam ir 12 interaktīvu nodarbību. Tie, kas jūtās tā diezgan atstumti, tad viņi arī tik vairāk pieņemti un saliedēti, saliedētāki bijām. Es domāju, ka arī esmu vairāk iesaistījusies tajā klases kolektīvā, kad arī mēs tā kā tiešām visi esam ļoti saliedēti un visi cenšamies viens otram palīdzēt. Es arī esmu labojusies no savas puses ļoti. Jā, man bija tā, ka es šeit 9. Klasē atkal sāku iet, un man bija tā jocīgi, jo es iepriekš nebiju dzirdējusi par tādu MOT programmu. Bet man liekas, ka to vajadzētu iekļaut vairākās Latvijas skolās, jo patiešām klase bija diezgan saliedēta. Šogad jau atkal mazliet citādāk, jo klases biedri pamainījušies, bet pagājušajā gadā patiešām klase bija ļoti saliedēta, viss satika un bija labi. Jā. Man pašai personīgi patika, jo tur varēja izteikt savas domas un paklausīties citu domas par to tēmu tieši. Es iemācījos vairāk uz visiem tā kā skatīties kā viens tā kā viens cilvēks. Es vairs neskatos kā dažādi, visi man liekas vienvērtīgi. Kārlis Rūķis, kurš arī bija šajā programmā, izvēlējies nokļūt pats par treneri. Es saprotu, ka izmācoties par šo instruktoru, es spēju arī palīdzēt citiem bērniem, kuriem ir tās sociālās problēmas, iekļauties iekšā kādā draugu grupā. Šī bija pirmā nodarbība ne tikai Lienai Stepenai, bet arī 7. Klasē. Nu, man tas uzrunāja arī tā, ka lai cilvēki varētu vairāk iejusties, lai nebūtu neviens vairs tāds atstums. Ik pa laikam pārlasot manuskriptu, kādu nedēļu bija. Tam bija, jo es gribēju pilnībā sagatavoties, negribēju, ka bērni redz, ka es pirms tur kādu to stāstu lasu no lapas. Jo tas jau droši vien iedvež to uzticību. Ja kā es uzvāku krekliņu, es esmu MOT, un es novilkšu to krekliņu, aiziešu mājās, un es vairs nebūšu MOT treneris. Nē, es joprojām dzīvoju ar tām MOT vērtībām un tāpēc gribēju, lai viņi arī saprot, ka tas, ko es stāstu, nav vienkārši mācību viela, bet ir tas, kam es arī pati ticu un kas ir mans. Jūs man esat devuši tādu pozitīvo lādiņu un tādu uzdrīkstēšanos turpināt to tālāk. Pašlaik MOT programma pieejama 72 skolās, 43 Latvijas pilsētās. Ieva Benefelda, Lāns Peršavits, Skrundas televīzija.